Re, viss ēters ir te! Reiz divos gados spožākie dejas un kustību iestudējumi, kā arī mākslinieki, tiek godināti ar dejas balvu. Šogad tāda tiks pasniegta jau trešo reizi, un šodien žūrija atklāja nominants un mūža balvas ieguvējus. Pirmkārt, tas, kad ir pietiekami daudz darbus, ko skatīties, ir formas, cilvēki meklē formas, kā rādīt deju. Un otrs svarīgākais, jāsaka, ļoti labi izpildītāji, tehniski labi izpildītāji. Žūri uzsver Latvijas Nacionālā baleta augsto līmeni. Vairākās kategorijās ir izvirzīti tā iestudējumi Ņižīnskis, Serenāde Karmina Burāna, Aburtā princese un citas izrādes. Tāpat arī vadošie baleta solisti un solistas. Tradicionāli balva tiks pasniegt arī skatuviskajā tautas dejā. Tai izvirzīta folkbaleta izrāde, cik saules mūsos, kā arī deju uzvedumi treideviņas spēles un vilkaču mantiniece. Tomēr, kā atklāja žūrijas pārstāvi, 70% no iestudējumiem un pretendentiem uz balvu bija laikmetīgajā kustība mākslā. Tā ir mākslinieku uzņēmība, jo visi laikmetīgās dejas mākslinieki pārsvarā ir pašnodarbināti brīvmākslinieki, kas paši rūpējās par savu darbu un nākotni. Un iespējams, tas ir tas dzinums, kas rada šo skaitli un arī kvalitatīvus un vērienīgus iestudējumus. Laikmetīgajā dejā balvai izvirzītas izrādes attālums starp mums un ļoti labas minūtes. Kā arī mūziklas balss no beletāžas, dejas filmu Brālis un performance Tornado. Tāpat nominēta ir šo iestudējumu veidotāji un dejotāji. Mūsdienu dejā tas ir izrādes Mēs, punkts, veries un kustība komēdija Zeķu opera. Tāpat šogad žūrija ievieš jaunu balvas kategoriju – uzdrīkstēšanās dejas mākslā. Deju organizācijas, kura dara paši ļoti daudz ar saviem spēkiem, un viņi tiešām to dara un rāda visiem, ko viņi dara popularizēt deju. Un tāpēc mēs uzskatām, tā ir absolūta uzdrīkstēšanos. Šajā kategorijā nominēti dejas apmaiņas programma Horos, koncertu uzvedums Dziesma dejo dejas skan un multimediāla dejas izrāde Latviju zīmēs rotāties. Vēl viens jaunievedums šogad ir jauniešu žūrija, kurā darbojas topošie dejotāji un horeogrāfi. Mūs noteikti uzrunāja dejas izrādes, kuras kaut kādā veidā pārkāpa robežas un vai atrada jaunus veidus, kā nodot skatītājiem vēstījumu. Vienkārši mēs jutām, ka tā ir labāka izrāde, jo vairāk patika. Tāpat šodien tika paziņotas mūža balvas dejas mākslā laureātes. Tās ir dejasvētku virsvadītāja Ieva Dāviča un baledejotāja pedagoģa Valērija Kutena. Dejas balvas pasniegšanas ceremonija notiks 29. aprīlī Rīgas cirkā ar tiešraidi Latvijas sabiedrisko mediju platformā LSM LV. Jānis Lācis, Arķomskačar Jānis, Baiba Ķēniņa, Latvijas televīzija.